Esiet sveicināti Zemgales reģiona profesionāla izglītības iestāžu erudīcijas konkursā Erudīt 2013. Jelgavas tehnikumā. Mēs vēlētos dot vārdu Jelgavas tehnikuma direktorai Janīnai Rudzītei. Labdien, cienījamie konkursa erudīts dalībnieki! Man patīk prieks sveikt jūs Jelgavas tehnikumā šajā jaukajā saulainajā pavasara dienā, uzsākot mūsu reģionā jaunu tradīciju. Līdz šim jūs satikāties dažādos profesionālos konkursos. Es ceru, ka ar šogadu, katru gadu mēs tiksimies arī konkursos, kur var apliecināt savas zināšanas, erudīciju, vispār izglītojošos priekšmetos. Jo, ja mēs tiekamies ar darba devējiem, tad viņi vienā līmenī ar profesionālajām prasmēm saka, ka viņi gaida komunikablus, inteligentus, sadarboties spējīgus, ekonomiski domājušus speciālistus. Kāds senais gudrais ir teicis, ka gudrs ir tas, nevis kurš zina visu, bet tas, kurš zina to, kas tajā brīdī ir nepieciešams. Šodien jums būs nepieciešama izdoma, zināšanas, prasme to salikt visu kopā. Es jums visiem vēlu veiksmi. Starp diviem tiltiem stāv lepni pils. Šai pilsētā, kas nepiepils. Šai pilsētā, kas sveicina. Un iemīlēties aicinā. Te tornī zvanu skaņas dzijā. Es gribu sajust tās armijā. Un mietuši studenti cielās klīst, kurš meklē laimi pusnaktī. Ja atrodies man tuvumā, ja atrodies pats svešumā, mēs satiksimies, satiksimies Jelgavā. Piebildīšu ļoti smagas tiem, kam būs jānes varbūt lielu attālumu šīs balvas. Ja? Un šīs balvas ir tātad šeit ir dibinātāju atzīmīta, tātad mūsu skola. Un tā kā mēs vēlamies, lai konkurss turpinātos ilgi, tad šeit ir daudz vietas, kur varētu izgatavot nelielas metāla plāksnītes un iegravēt katrā gada uzvarētāju, tātad tie, kam būs šogad. Un tas varētu apaukt ar tādām balvā, ar tādām atzīmītēm katru gadu ceļojot no vienas skolas vai arī nepārtraukti atrodoties vienā skolā un tad turpināto šis nosaukums. Bet es domāju, ka mēs visi esam spējīgi nedaudz pacenšoties iegūt pirmās vietas, un tāpēc balva noteikti ceļos. Un tā, diploms un ceļojošā balva Jēkabpils agrobiznesa koledžai par iegūto pirmo vietu konkursā Erudīts 2013
aktivitātei latviešu valodā un literatūrā. Lūdzu! Profesionālajai vidusskolai par iegūto pirmo vietu konkursā Erudīts 2013 aktivitātē dabas zinības, matemātika un ekonomika. Lūdzu.